Šodien Sarkandaugavā Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā dominēja ziedu un mūzika. Apkaimes iedzīvotāji, centra darbinieki un pacienti tikās koncertā, kas veltīts vienam no skaistākajiem brīžiem – tulpju ziedēšanai. Drūmajā Covid laikā sastādītie 200 tūkstoši sīpolika pavasari tagad uzzied krāšņos ziedos. Tāpēc tapusi jauna tradīcija – tulpju svētku brīvdabas koncerts. Stāstā Iekīnce. Tulpes šeit dzied jau otro gadu. Norai divi gadi būs pavisam drīz, bet koncerts ir jauna tradīcija. Rīgas 45. Vidusskolas skolēnu ansambļu un jauktais koris uzstājas tieši dienas vidū, un koncerts pulcēja gan daudz interesentu. Zināju, ka te tās slavenās tulpes ir sastādītas, un es biju redzējis, ka te vairs nav tā liela augstā žoga, un man ir ļoti liels prieks redzēt, ka Rīgas psihiatrijas narkoloģijas centrs patiesībā, ko varbūt daudz nemaz nezina, ir tāda tik patīkama arī pastaigu vietu. Bet Irēna Oigušai slimnīcā veltījusi 50 darba gadus. Tikko nosvinējām 90. Un kā jums pašiem tās tulpes? Ļoti, mums ļoti patīk ziedi, un tāpēc mēs šodien šeit atbraucām. Ļoti skaistas tulpes, ļoti visas uzziedējušas un ļoti patīkami. Latvijai īsti tipiski nav, Lietuvā ir. Lietuvā tur var braukt. Bet skaists viņš ir, viss raibs tik smuks, zaļā pļavā tas izceļās tik smuki. 2021. Gada, kad depo mums dāvināja 200 tūkstošu tulpju sīpolus, viņi jau otro pavasari ir uzziedējuši. Un mēs priecājamies, ka mēs gribam būt arī atvērtāki, tāpēc mēs esam aicinājuši gan pacientus, radiniekus, gan vienkārši Sarkandaugavā apkārt dzīvojošos kaimiņus. Lai nāk, ja? Lai nāk, lai priecājās, lai fotografē. Jaunie mūziķi atzīst, ka brīvdabas koncertam ir pavisam cits skanējums. Skaistas tulpes, tiešām atmosfēra ir burvīga. Kāda mūzika piestāv tulpēm? Tulpēm? Es teiktu priecīga mūzika, tāda jautra, pie kurš ir dejot. Starp tulpēm spēlēt ir diezgan brīnišķīgi, tāda forša atmosfēra, krāsains, saulains, silts, nedaudz tāds remdums vējuši patīkams. Tikai jā. Kādu mūziku tu iesaki tulpēm? Nu, es teiktu, ka bossa novi tā ļoti atbilstoši tulpēm ir. Man ļoti patīk dabā muzicēt. Skolā tas tā iekšēlpās ir daudz citādāk sajūta nekā ārtēlpās, un ir daudz foršāk ārtēlpās, un vēl ar tulpēm skaistām ļoti skaisti. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.